Čau, čau! Tagad paskatīsimies par dažādiem skaitliskiem statistiskajiem rādītājiem, kurus mēs varam vai nu aprēķināt, vai pat taisno nolasīt. Šie statistiskie rādītāji principā dos tādu kā priekšstatu pār datu kopu kopumā. Pirmais mums būs šāds uzdevums. Mums būs no sākuma šāds uzdevums - stabiņu diagramma. Stabiņu diagramma mums ir apkopoti dati par skolēnu atzīmēm kontroldarbā. Un, izmantojot šo diagrammu, mums jānosaka, cik liels ir atzīmju skaits un kāds ir relatīvais biežums. Sāksim ar vienu prasi, kas mums jau ir pazīstama, ar biežumu tabulas izveidošanu. Tātad atzīmes var būt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Un mēs pirmo, ko noteiksim, tas ir absolūtais biežums. Pretstatā ar relatīviem biežumam. Absolūtais biežums. Tad būs jautājums, cik tad galu galā mums ir elementi. Tātad viena balla tiks sasniegta vienu reizi, divas ballas ir trīs reizes, trīs ballas ir piecas reizes, tad ir astoņas reizes. Lūk, tā mēs vienkārši skatāmies katram stabiņu garumu. Deviņas reizes, sešas reizes, septiņas reizes, piecas reizes, četras reizes un vienu reizi. Un skaitam kopā, kas mums ir. 1 plus 3 plus 5 tas ir 9, 17, 26. Šo starp citu var uzrādīt tādā atsevišķā līnijā, ko sauc par uzkrāto biežumu. Uzkrātais biežums mums vienkārši palīdz skaitīt līdzi. Lūk, šādi viens, tad es pieskaitu 3, tagad man kopā ir 4, pieskaitu 5, tagad man ir 9, skaitu klāt 8 ir 17, tad 9 klāt mums ir 26, plus 6 ir 32, plus 7 ir 39, plus 5 ir 44, tad ir 48 un visbeidzot 49. Tāds nepāras skaitlis. Vēl viens, un īstenībā mēs varētu sniegt apaļus procentus, tāpēc es pārskatīšu, vai es esmu pareizi skaitījis. Nepāras skaitlis arī sanāk. Nu, neko tā arī mēs reiķināsim relatīvo biežumu. Ja vien es pareizi, ja es pamanīju, ka neesmu pareizi nolasījis, te ir jābūt 2, līdz ar to kopā ir 50 dati. Daudz labāk. Tagad mēs varēsim strādāt ar apaļiem skaitļiem. Un, lai mēs varētu strādāt ar apaļiem skaitļiem, mums jāpasaka, tad 1 no 50, cik procentiem atbilst. Un mums vienkārši jāpasaka, jāpaplašina daļa par 2, un tad tās ir 2 simtdaļas, kas ir 2%. Tad viens skolēns atbilst 2%, tad mums ir relatīvais biežums 2%. 3 skolēni, tie jau ir 6%, tad mums ir 10%. 8 skolēni ir 18 reizes 2, tātad 16%, 9 skolēni ir 18%, 6 skolēni ir 12%, 7 skolēni ir 14%, mēs atkal sasniedzam 10%, 4 skolēni tie ir 8%, un tad 2 skolēni ir 4%. Un mēs varam saskaitīt vēlreiz 8, 18, 20, 54, 52, 64, 78, 88, 96, 100. 100% ir jābūt kopā. Un lūk, tā mēs šo izdarām. Parunāsim par dažiem biežāk lietotajiem statistikas rādītājiem. Un mums ir situācija. Pēters apēda katru dienu citu konfekšu skaitu. Pirmdienā viņš apēda 4, otrdien 7, trešdien 8, ceturtdien 5, piekdien 8, sestdien 9, svētdien 10. Un ar šo mēs īstenībā varam noteikt dažādu informāciju. Piemēram, minimums, var tā teikt. Minimums mums, piemēram, būtu mazākais datu skaits. Šeit domas vītas, ja kas nenozīmē, ka viņš ir pēc negatīvu kompleksu skaita, bet vienkārši cik katrā dienā atbilst. Maksimums būtu 10. Un zinot minimumu un maksimumu, mēs varam noteikt tādu lielumu kā amplitūda. Tātad amplitūda ir minimums mīnus maksimums. Tātad maksimums mums ir 10, minimums mums ir 4. Tātad 10 mīnus 4, 6. Un amplitūda jau vien ir kaut kas ļoti vērtīgs.
Amplitūda atspoguļo informāciju par datu izkliedi, cik liela starpības no lielākā līdz mazākajam. Jeb cik, kādās robežās es varu sagaidīt, ka mani dati būs. Ja Pēters varētu ēst konfekts bezgalīgi, katru dienu kaut ko viņš varētu apēst, tad es sagaidīju, ka starp 4 un 10 viņš arī visu laiku ēdīs. Tad citi populāri datu mēri, vispopulārākais ir vidējais aritmētiskais. Tad vidējais aritmētiskais. Bieži vien jūs dzirdēsiet, ka to sauc vienkārši par vidējo. Vidējais aritmētiskais, tā rezultātā top jūsu atzīmes vidēji pa gadu, arī vidēji pa visiem priekšmetiem, un formula ir gluži vienkārši. Mēs saskaitām visus skaidrus, kas mums ir doti, un mēs dalīsim ar šo, šo datu kopskaitu. Kopā mums ir 7 dati, jo ir 7, 7 skaitļi. Tāpēc mēs tā arī dalām. Saskaitām 4 plus 7 plus 8. Tā šī daļa nekad nav tā patīkamākā. 20, 24, 32, 42. Ja nemaldos, man sanāk 51, bet es pārliecināšos 11, 19, 24, 32, 41, 51 tik tiešām arī sanāk. Un kā īsts matemātiķis, es zinu, ka tuvākais ir 49, tas ir 7 veseli un 2 septīdaļas. Jeb dažreiz aptuveni es varu norādīt, kā 7 komats, un es parasti izvēlos 2 ciparus aiz komata. Parasti, ja jums būs neapaļi skaitļi, jums arī lūgs nopaļot. Vidējais aritmētiskais ir viens no 3 tā saucamajiem centrālajiem rādītājiem. Šie ir tie rādītāji, kuru mērķis ir ar vienu skaitli aprakstīt, kur apmēram mūsu dati aptuveni atrodas, ap kādu skaitli apmēram šie dati pulcējas. 7,28 vēsta, ka šie dati kopumā nav pārāk tālu no 7. Tikpat labi var izmantot vēl 2 citus rādītājus. Moda, kas ir visbiežākais rezultāts, visbiežākais skaitlis, ko mēs redzam. Dažreiz arī visbiežākais intervāls, ja mums viss ir par intervāliem salikts, bet mēs redzam, ka 2 reizes parādās 8. Pārējie skaļi parādās tikai 1 reizi. Tāpēc mēs teiksim, ka moda, ko bieži vien apzīmē ar modu, ir 8. Starp citu, arī vidējiem aritmētiskiem ir savs apzīmējums. Parasti izvēlēs kādu apzīmējumu, kas mums te ir, un, piemēram, x, un uzliek virsmu šo svītru, šo domu zīmi. Man dažreiz patīk teikt garais X, un lūk, mums ir vidējais aritmētiskais. Un trešais centrālais rādītājs ir mediāna. Un mediāna rodas tā rodas pa vairākiem soļiem. Vispirms mēs sakārtojam visus savus elementus augošā secībā. Sākam ar mazāko 4, tad ir 5, pēc 5 seko 7, tad ir abi astoņnieki, 9 un 10. Un mēs izvēlamies to, kas ir burtiski vidējais. Tāda mediāna ir 8. Lūk, tā mēs sakārtojam no lielākā uz mazāko, un tad izvēlamies to, kas ir tieši pa vidu. Bet ievērojiet, ka šis strādā tad, šāda pieeja strādā tad, ja mums ir nepārskaitlis, bet mediāna var noteikt arī, ja ir pārskaitlis. Piemēram, pieņemsim, ka mums ir bijis tikai viens astoņnieks, vai varbūt nav bijis deviņnieks. Pieņemsim, ka mums iespējams, ka tagad ir šāda datu kopa. Kā šādai var noteikt mediānu? Mums jāstāsta uz šiem diviem un jāizdala ar 2. Ja saskaitām un izdalām ar 2, mēs iegūstam 7,5. Tas ir kā skaitlis, kas atrastos precīzi pa vidu šiem abiem diviem. 7,5. Tālūk, pārskaita gadījumā mēs varam noteikt mediānu. Pēdējais uzdevums, ko es došu, ir tāds, kur mēs mēģināsim izmantot savus matemātikas prasmes, lai atbildētu uz šādu sarežģītāku jautājumu. Klasē mums ir 24 skolēni. Ieskaitē 3 skolēni saņem vērtējumu 10, 6 skolēni saņem vērtējumu 8,
Klases 6 skolēnu sniegums tika novērtēts ar 5 balēm, 7 sanāca 4, un 2 skolēniem tomēr tika tas divnieks. Jānosaka vidējo vērtējumu šajā ieskaitē, un nopaļosim līdz 2 ciparam aiz komata. Nu, kā mēs to darīsim? Dažiem varbūt ir kārdinājums uzreiz rakstīt 10, 10, 10, 8, 8, bet nē, lūdzu, nedarīsim to. Mēs varam vidējo aprēķināt gluži vienkārši. Mēs zinām, ka 10 parādās 3 reizes, un mēs esam pazīstami ar tādu jēdzienu kā reiznāšana. 3 reizes 10, plus tātad 6 skolēni dabūja 8. Tad 6 sanāca 5, 7 sanāca 4 un 2 sanāca 2. Un kopā mums ir 24 skolēni. Mēs varam apstiprināt vēlreiz saskaitot šos rādītājus. 3 plus 6 plus 6. Tas ir 21, plus 7 ir 28, plus, ne, pagaidi vēlreiz. 3 plus 6 plus 6 ir 15, plus 7, 22, plus 2, 24. 24 skolēni. Tātad izpildām šo darbību skaitītājā. 30 plus 48 plus 30 plus 28 plus 4. Dalīsim ar 24. Iegūstam tātad 68, tā 78, 108, un šie divi ir 32. Ja nemaldos, sanāk 140 dalīts ar 24. Un tā kā mums jau ir brīdinājums, ka būs jāpaļo, ja jāatstāj 2 ciparas komati, ņemam tālāk kalkulātoru. 140 dalīts ar 24. Atbilde ir 5,83. Aptuveni 5,83. Tātad šāds ir skolēnu vērtējums. Par spīti 3 desmitniekiem. Ne tas galvenākais - 5,83. Lūk tā. Un jā, šis skaidrs tad palīdz novērtēt, vai klase kopumā ir bijusi spēcīga vai nē. Pat par spīti 3 desmitniekiem un 6 8 mēs redzam 5,83. Tas ir tas īstais novērtējums. Kā nekā vairāk, pat vairāk nekā pusi ir zem šī rādītāja - 6, 7 un 2. Tie 15 no 24 skolēniem nav sasnieguši vairāk par 5. Lūk tā. Noslēgumā, ko es gribētu, es parādīšu vienu tādu kā papildus ekstru no savas puses, kā noteikt modu un mediānu. Tātad moda ir visbiežākais rezultāts, un moda mums šoreiz ir, protams, ka 4. Kāpēc? Jo 7 reizes. Un mediāna. Tur gan es uztaisīšu tādu tabulu. Tad mums ir vērtējums un biežums. Tāda maza tabula, bet, nu, kas mums ir iespējams, tāda sākam no mazākā 2, 4, 5, 8, un tā tiešām pārāk zemu uztaisīju. Uztaisīšu to par vertikālu, par horizontālu tabulu. Tas neko nemaina. Vērtējums un biežums. 2, 4, 5, 8, 10. Tātad 2 tādi skolēni, 7, kuriem ir 4, 6, 6 un 3. Un kā es zinu, kas būs mediāna? Mediāna ir vidējais. Tad, ja man ir 24 skolēni, tad man vajadzēs 12 un 13. Es to nosaukšu par x12 un x13. 12. un 13. tāds, var tā teikt. Ja? Jo tas ir pa vidu 24, starp 12 un 13. Un es skaitu līdzi 2, 9, un tad pēc 9 mums ir 15. Tas nozīmē, ka 12. un 13. ja es visu rakstītu tā kolonnā, tādā rindā, mums ir 6 un 6, un mediāna tiešām šoreiz ir 6. Ui, nevis 6, bet 5, 5. Pārsteidzos, jo 12. rezultāts ir 5, 13. rezultāts ir 5, un atbilde ir 5. Un kā redzam, moda, mediāna un vidējais aritmētiskais ir šajā gadījumā ļoti tuvu cits citam. Moda ir 4, mediāna ir 5, un vidējais aritmētiskais ir 5,83. Tas parasti, ja vidējais aritmētiskais ir lielāks par mediānu, tas parasti liecina uz to, ka mums ir mazāk tādu izcilnieki, bet viņi ir pietiekami spēcīgi, kas ļoti paceļ to vidējo. Lūk, tā mums ir tā informācija par statistiskiem vidējiem. Cerams, ka uzzinājāt kaut ko jaunu.